tās vecās nometnes. Daļ tā mēs varēju spēlēt hoķi ļoti ilgi, pēc tam neko nedarot vasarās. Ļoti ilgi, jo tā bāze, ko tevi ieliek divās, trijās nedēļās, viņa ir tik spēcīga, ka tu pēc tam ilgus gadus var neko nedarīt. Bet tiešām tā ir, ja? Jā. Es sim punktu uzskatu, ka tas, ko tās visas nometnes, cik es viņus tur pa karjeru 15 kādas izgāju, nu, es pēdējos gadus jau praktiski vasarās netrenējos. Nu, tā sev uzturēja kaut kādā formā, bet tādas smagas treniņas vairāk atpūtos, nekad neko smagu nedarīju vairāk. Ar to, ko Edgars saka, es arī pilnīgi piekrītu. Ventspils, kad Grigorčaks bija, man liekas, ka vēl gadus divus uz viņa bāzes vēl spēlē. Jā, ilgi var noturēties tajā formā tikai daļ tā, kas ir ielikts tajās nedēļās. Jo tas darba apjoms, ko tu izdari, nu, ja tu tā padomā, tas ir vispār nenormāli. No rīta noskriet pusstundu, pēc tam nolikt 300 barjeras, tad pa dienu tajā 11. Noskriet 16 reizes 400-nieku, vakarā Garadoks plus 3000 uz laiku. Kas ir Garadoks? Kas ir Garadoks? Nu, tāds... Pilsētiņa ar dažādiem vingrojumiem. Jā, vingrinājumi. Okay. Nu, tu okay. skrien visādus elementus, pildi, piemēram, 45 sekundes maksim. Tu imitē, piemēram, hokeja spēle. Mm-hmm. Trīs reizes pa 5. Principā tas ir tā kā trīs periodi, tev ir 5 smaiņas katrā periodā un 45 sekundes. Nu, tu tā kā atskrien, pulss tev paņem, pulss nokritās, aiziet atkal. Nākamā, okay. Nu, tas ir kaut kas vispār nu, nenormāls, ja tā padomā, bet tev tajās divās, trijās nedēļās tas tā iekrāmē iekšā to veselību, ka tu… Pēc tam puss sezonu vēl ja tu izdzīvo tajā, Edgar, jā? Jā. Un pēc tam tu kurī vienkārši tālāk. Nu, nu pa basketbolistiem, es domāju, nav ko jautāt viņu tur. Nē, laižam garam, nekad neko nedarīt. Laižam groziņā un visi, jā? Nē, tā, vēl es gribēju Kasper, pateikt. Liepājā mums vienu gadu pie Beresņa arī bija jāskrien katru dienu. Mēs no rīta kā ceļamies, 7.30 buģiļņiks, dakteris atnāk pamodina un aiziet ārā. Kaut kādus 40 minūtes katru dienu. Tas ir visu bez brokastīm, bez nekā? Visu sezonu, jā. Tu uzreiz pamosties, apģērbies un ārā Ungari jūr. Visu sezonu? Mēs šitā divus gadus pie Beresņa jau pirmos divus gadus Liepājā skrējām. Un trešajā gadā Beresņa jau aizgāja uz Rīgu. Un atnāca tāds, bija tāds Pirvuhins treners no Krievijas. Nu, baigi viegls tāds. Neko no mums neprasīja, disciplīna, nu neko. Kurārts, jā. Principā palaida mūs vaļā. Jā. Un tie divi gadi, ko mēs skrējām, visas komandas, ar ko mēs spēlējām, visi teica, kā jūs tik ātri varat paskriet uz tā ledus. Mēs bijām tik ātri, mēs nebijām meistarīgākā komanda, mēs vinējām līgu tajā gadā, to Austruma Eiropas līgu. Mm-hmm. Daļ tā, ka mēs divus gadus skrējām katru dienu. Vēl uz tā fona jūs Jā. Vēl vienu sezonu varējāt tā kā nospēlēt. Jā, un treniņi bija ļoti viegli nākošajā gadā, mums palaida pilnībā vaļā, un tā bāze, kas bija ielikta, mēs bijām vienkārši monstri. Mēs vēl ilgi, divus gadus, man liekas, līderos gājām. Tikai tāpēc, ko mēs bijām darījuši iepriekš.